Esiet sveicināti! Priecājamies, ka šo pusstundu esiet izvēlējušies pavadīt kopā ar mums, skatoties Kurzemes televīzijas sagatavoto pārraidi. Studijā būšu es, Solvita Demante. Ventspilī rīkotā biznesa diena izraisīja lielu interesi gan topošo, gan jau strādājošo uzņēmēju vidū. Šobrīd visā pasaulē valda ekonomikas augšupeja, tādēļ ir īstais brīdis nodrošināties, uzkrājot līdzekļus un investējot attīstībā. Sīkāk par biznesa dienas norisi nākamajā materiālā. Naudas būs vairāk, bet to nedrīkst tērēt. Šāds bija Svedbankas galvenā ekonomista Mārtiņa Kazāka lekcijas nosaukums. Lektors uzsvēra, ka šobrīd tiek novērota ekonomikas augšupeja, un uzņēmējiem ir īstais laiks padomāt par investīcijām, savukārt valsts un pašvaldību institūcijām par līdzekļu uzkrāšanu. Būtiskā lieta ir tāda, ka mūsu uzņēmumi daudzās jomās jau ir kļuvuši, ja ne globāli, tad viennozīmīgi reģionāli. Mēs redzam, ka tie mūsu aktīvākie uzņēmumi veic investīcijas ne tikai Latvijā, bet veic investīcijas arī savos eksporta tirgus. Ja? Un līdz ar to mēs investējam ne tikai šeit uz vietas, bet arī globāli, visā reģionā. Ja? Bet nu, mēs labprāt cerētu, ja, teiksim, no ekonomikas viedokļa, kad arī uzņēmumi vairāk investēties šeit, Latvijā, jo tas ļautu mums kāpināt ekonomikai kopumā ražīgumu, ja, un gal galā cilvēkiem arī pelnīt vairāk. Īpaši svarīgi zināt, kad, kur vajadzētu varbūt vairāk ieguldīt, varbūt kaut kur mazliet vairāk investēt, kad nevajadzētu no tā baidīties, ka jābūt drošākam varbūt par, jā, par investīcijām. Tā kā es domāju, ka diezgan labs šodien ir pasākums. Jau pēc pāris gadiem tuvosies kārtējā krīze, un līdz ar to investēt būs grūtāk un riskantāk. Tā apgalvo Mārtiņš Kazāks. Latvijas uzņēmējiem jāpievērš īpašu uzmanību eksporta precēm un pakalpojumiem, jo mūsu valsts tirgus ir neliels, savukārt pasaulē pieprasījums pieaugs. Ventspils augstskolas rektors klātesošos iepazīstināja ar uzņēmumu aptaujas rezultātiem. Uzņēmēji aptauja apstiprina to tendenci, kas notiek gan globāli, gan arī Latvijā. Tātad, lai arī ekonomika uzsilst, ja, un tātad arī palielināsies nu, tātad arī pieprasījums un pieprasījums pēc gan būvniecības, gan citā sektorā, bet to, teiksim, kavē, kā jau mēs redzējām, profesionāli darba spēka trūkums. Ventspils izglītības iestāžu, tehnikuma un augstskolas uzdevums šobrīd ir sagatavot kvalificētus speciālistus dažādās nozarēs. Augstskola darīs, ko var, izglītos, pie arī mēģinās, aicinās no citiem reģioniem. Tātad es saskatu, pirmkārt jau arī migrācija, vispār migrācija būtu jāveicina no citiem, no Rīgas, no citiem Latvijas reģioniem uz šeit, teiksim, arī konkrēti uz Ventspili. Nākamais – ārvalsts. Ārvalsts, jā, pilsē, ārvalsts darba spēks. Te atkal, jā, te varētu būt mūsu studenti ārzemnieki, kur pēc tam paliek un sāk strādāt arī. Pēdējos gados Ventspili ir audzis uzņēmumu skaits, bet pārsvarā tas noticis tādēļ, ka radīta uzņēmējdarbībai labvēlīga vide. No mūsu ražošanas uzņēmumiem 80% saražotā aiziet eksportā. Mums ir salīdzinot ar citām Latvijas pilsētām ļoti labi, gan investīciju piesaist rādītāji, mums ir ļoti labi šie ražošanas apjoma rādītāji, un mēs varam lepoties arī ar salīdzinošu labu atalgojumu līmeni ar pārējo Latviju. Bet šobrīd tiešām tuvākos gadus gan Latvijas ekonomikā, Eiropas ekonomikā un arī Ventspils ekonomikā ir gaidāma izaugsme, līdz ar to arī uzņēmumu šis noskaņojums ir optimistisks. Protams, vienīgais, kas uzņēmums raisa, viens no lielākiem šiem faktoriem, kas raisa bažas, ir darbspēka pieejamības trūkums. Un šeit mēs esam arī šeit šodien ar uzņēmumiem, lai diskutētu par to runātu, ko pašvaldībai būtu jādara, jo pašvaldība šobrīd ir sapratusi, ka ir jāuzņems lielāka loma gan darbspēka piesaistas jautājumu risināšanā un pilsētas mārketingu virzot ne tikai kā turismu galvenmērķi, bet arī kā vieta, kur ir darba vietas, kur ir iespēja dzīvot, labi dzīvot, saņemt labu izglītību bērniem un atrast labas darba vietas. Ventspils pašvaldība aktīvi strādā šai virzienā, atbalstot uzņēmējus, it īpaši tos, kuri strādā informāciju un komunikāciju tehnoloģiju jomā un pārstrādes sfērā. Šo mēnesi pilsētā tiks atvērts biznesa atbalsta centrs. Pašvaldība ekonomikas izaugsme jūt ne tikai iekasējot nodokļus. Pēdējā laikā gandrīz par 20% pieaugušas būvniecības izmaksas. Mēs esam priecīgi, ka tā ekonomika attīstās un nebez arī, nu, protams, es gribētu teikt, nebez arī pašvaldības atbalsta, jo principā pašvaldība gan liels pasūtītājs, gan arī mūsu tie, nu, teiksim, atbalsta mehānismi arī dod savus augļus. Ventspils ir
faktiski pirmā pašvaldība Latvijā, kas sniedz mājokļa atbalstu privātiem uzņēmumiem, jauniem speciālistiem. Ja? Nu, tas ir tāds nebijis gadījums. Mēs ļoti ilgi strādējām arī ar valdību, lai veiktu likumā izmaiņas. Ja? Tagad tas ir noticis. Šogad Ventspils pašvaldība nodibinājusi jaunu balvu – gada uzņēmums. Jau daudzus gadus pilsētā tiek sveikti lielākie nodokļu maksātāji. Jaunais konkurss kļūst par papildus iespēju pateikties aktīvākajiem uzņēmējiem. Pavisam konkursā ir 6 nominācijas, 5 no tām jebkurš var izvirzīt savus kandidātus. Šogad Ventspils pašvaldības iestāde komunālā pārvalde turpina darbu pie jau pērni uzsāktajiem projektiem, piemēram, jaunās mūzikas skolas ar koncertzāles funkcijām celtniecības, robežu ielas rekonstrukcijas, veloceliņu izbūves ap Bušnieku ezaru, pilsētas dienvidrietumu rajona labiekārtošanas un citiem. Tomēr šogad tiks uzsākts darbs arī pie vairāku jaunu projektu realizācijas. Plānots izbūvēt apgaismojumu pie vairākām gājēju pārējām pilsētas teritorijā, kas nepieciešams, lai uzlabotu drošību uz ielām. Viena no tām būs Talas ielā pie bērnu pilsētiņas fantāzija. Būs gājēja pārējā ganība ielā pie Pētera ielas izgaismojums. Tad tiek plānota arī krustojuma. Visa faktiski gājēja pārējā izgaismošana pie Pētera un Saules ielas krustojumā, ja, tur šobrīd notiek projektēšanas darbi. Apgaismojums tiks izbūvēts arī Vecpilsētā, Annas ielā. Plānots nomainīt pret jaunām un modernākām āra trenažieru iekārtas vairākās vietās Ventspilī. Jūrmalas parkā un Reņķa dārzā. Reņķa dārzā faktiski ir pat pirmā vieta, kur tika uzstādīti āra trenažieri, ja, tas ir 2008. Gadā. Un šīs trenažieru iekārtas ir novecojušas. Ja. Uzlabojumi iecerēti vairākiem pieminekļiem, gan Jāņa Fabriciusa piemineklim pie Ventspils galvenās bibliotēkas, gan piemineklim Raiņa ielas galā pie Lauku ielas. Tiek izstrādāts projekts Lāčplēša ordeņa kavaliera piemiņas vietas ierīkošanai ja, pie Ventspils pilsētas domas jūras ielā 36. Tas arī būs šā gada pavasarī jau vairāk vai mazāk kaura aprīles mājas, ja, kad šis piemineklis varētu tikt uzstādīts un šī vietiņa labiekārtot. Tad plānots veikt pieminekļa restaurāciju piemineklis jūrniekiem un zvejniekiem, kur kaps jūras dzelmē. Piemiņas stēla Ventspils Lāčplēša kara ordeņa kavalieriem tiek izgatavota pēc Latvijas aizsardzības ministrijas iniciatīvas, sadarbībā ar Ventspils pašvaldību. Tās mākslinieciskais autors ir Jānis Strupulis. Turpinās arī projektēšanas darbs pie nākotnē iecerētā inovāciju centra, tā ka darāmā pašvaldības iestādē komunālā pārvalde nekad nepietrūkst. Ventspils mediķi aicina pievērst iedzīvotājus uzmanību savai veselībai, jo mūsu pilsētā vēl tiek reģistrēti gripas gadījumi. Izplatīti ir arī citi vīrusi. Arī vakcinēties pret ērču encefalītu šobrīd ir īstais brīdis. Augstajā gada laikā aktivizējas vīrusi, to skaitā arī īpaši agresīvais gripas vīruss. Nereti saslimšanas viena no otras ir grūti atšķirt, tomēr atšķirība ir principiāla. Ko piedod vienkārši saaugstēšanās, to gripa nepiedod. Nevarētu teikt, ka mums ir ļoti daudz saslimšanas gadījumu. Vienīgi tas, ka jā, viens ir bijis smaga gripa ar letālu iznākumu. Ventspilī 42 gadus veca sieviete, bet ar ļoti daudzām fona saslimšanām, Un gripa bija ļoti smagā formā. Gripa ir akūta vīrusa saslimšana, kas sākas ļoti akūti ar augstu temperatūru 38-39 grādi, ar lauzošām sajūtām ķermenī, var sāpēt muskuļi, sāpēt acis, nepatikt gaisma. Un pirmās divas dienas praktiski katarālo parādību nav, tikai tad parādās aizlikts deguns un tāds kairinošs klepus. Klasiskā gripa norit daudz smagāk nekā saaugstēšanās slimības. Nereti gripa izraisa sarežģījumus, kuru rezultātā var attīstīties pneimonija, sirds asinsvadu sistēmas vai nervu sistēmas bojājumi. Saslimstot ar gripu, ļoti svarīgi ir palikt mājās. Jālieto ļoti daudz šķidruma, tas ir 2-2,5 pieaugušam, 2-2,5 litru dienā, pēc izvēles, vai tas ir ūdens, jebkuras zāļu tējas, viegli morsi, bet nepārtraukti ir jādzer. Temperatūra
nu, tas ir kā kurš panes. Ja, ja temperatūra ir līdz 38 grādiem, viņa nebūtu speciāli jāpazemina, jo organisms ar šo temperatūras pacēlumu cīnās pret vīrusu, jo vīrusam nepatīk augsta temperatūra. Speciāls preparāts gripai ir tikai viens, tas ir Tamiflu, jeb vēl viņi sauc par oseltamivīru. Viņš ir recepšu medikaments, to nevar vienkārši ieiet aptiekā un nopirkt, ja tas ir jāgriežās pie ārsta, un ja ārsts tiešām domā, ka tā ir gripa, tad svarīgi viņi sāk lietot pirmās 24-48 stundas, jo viņš aptur vīrusa vairošanos. Svarīgi ir pievērst uzmanību uzturam. Noteikti jālieto produkti, kuru satur C vitamīnu. Tuvojoties vasarai, daudzi ar nepacietību gaida iespēju vairāk laika pavadīt svaigā gaisā, mežā un parkos. Tomēr te cilvēki sastopas ar ērcēm, kuras pārnēsā vairākas bīstamas slimības. Viena no tām – ērču encefalīts. Vienīgā iespēja sevi pasargāt ir saulaicīgi vakcinēties. Jāsaka, pēdējos gadus es domāju, ka cilvēki vakcinējas ļoti labi, jo tomēr tas saslimšana biežums ir retāks. Viņš, protams, iet tā viļņveidīgi. Ir gadi, kad ir mazāk, un tad ir atkal saslimst vairāk. Bet nu, katrā ziņā bērnus, cik man ir informācija, cenšas tiešām vecāki vakcinēt. Par sevi bieži vien aizmirst. Mēs cenšamies pārliecināt, jo tā tiešām ir viena no smagākajām infekcijas slimībām, kurai speciālu zāļu nav. Ja ērce jau piesūkusies, tad neko vairs nevar darīt. Atliek vien gaidīt, cilvēks saslims vai nesaslims. Inkubācijas periods var ilgt no 3 dienām līdz pat mēnesim. Ērces mostas pie plus 3 plus 5 grādiem jau, jā, bet ir bijuši ļoti daudz kuriozu gadījumu, kad, piemēram, cilvēks sāk vākt zariņus, likt vāzē, lai plaucētu, un šī ērce tur kaut kur ir paslēpusies un pamostās siltumā un iekors cilvēkam. Tieši tāpat man ir bijis pavisam konkrēts gadījums, kad janvārī zvana mamma un saka, dakter, man 8 mēnešu vecam bērnam iekod ērce. Es saku, mamīte, nu ko jūs jūkojat, janvārī ērce? Izrādās māja tiek apkurināta ar malku, ir malkā acīm redzot dzīvojas ērce, 8 mēnešu vecs bērns rāpo pa grīdu, krāmē malkas, spēlējas, jā, pamostas ērce un bērnam iekoži. Ērču encefalīts ir vīrusu saslimšana, bet laima slimība, kur arī pārnēsā ērces bakteriāla. Šo slimību var ārstēt, izmantojot antibiotiku terapiju. Pēc ērces koduma, dažas dienas pēc koduma parādā, bet var būt arī ilgāk. Tas laika limits nav tik ļoti ierobežots. Parādās apsārtums uz ādas. Viņš var būt gan koduma vietā, gan citur. Viņi sauc par eritēma migrans, jeb migrējošo apsārtumu, jeb eritēmu. Un viņš nav maza izmēra, ja tur jābūt diametram vismaz 5 centimetri. Un ja ir šādi simptomi, tad tā ir jau 100% slimības diagnoze un jādzer antibiotiķi. Ja? Ja neārstē, tad ir citas borēlijai raksturīgās formas. Ja? Tie ir sejas nerva nērīti, varbūt arī meningīti, varbūt artrīti. Atgādinām, ka bērniem līdz 3 gadu vecumam Ventspilī ir pieejama bezmaksas vakcinācija. Savukārt pārējiem tā ir par maksu. Tomēr ekonomēt nevajadzētu, jo nelielās ērces kodums var pat maksāt dzīvību. Ventspils muzeja darbinieki nepagurstos strādā, lai apmeklētājiem piedāvātu pēc iespējas daudzveidīgākas izstādes. Arī šobrīd Livonijas ordeņa pilī apskatāmas vairākas savdabīgas ekspozīcijas. Ventspils muzejā Livonijas ordeņa pilī šobrīd aplūkojamas vairākas izstādes. Mākslas cienītājiem un muzeja apmeklētājiem te ir iespēja redzēt arī unikālus darbus. Ventspils muzejs šogad par godu valsts svētkiem ir iecerējis izveidot izstāžu ciklu sadarbībā ar Latvijas Nacionālo mākslas muzeju un arī privātu kolekcionāriem. Izstāžu ciklu, kur nosaukums būs Latvijas zelts. Pirmā no šī cikla izstādēm jau apskatāma Ventspils muzejā. Tās ir Birutas Baumanes radītās gleznas. Eksponēti 26 mākslinieces darbi no viņas dāvinājuma Latvijas Nacionālajam mākslas muzejam. Gleznas izstādē Ventspilī atlasījusi Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kolekcijas glabātāja Ilze Putniņa.
Birutas Baumanes daļradi ir nozīmīgs spēka avots ikvienam, kurš interesējas par vizuālo mākslu. Es domāju, ka apskatot darbus, nevienam nekādām šaubām nevajadzētu rasties par to, ka tas tiešām ir Latvijas zelts un ko pilnīgi noteikti ir vērts redzēt arī Ventspilī. Īpaši tāpēc, ka Biruta Baumana ir daudz glaznojusi Ventspili, un Ventspils viņai ir bijusi ļoti mīļa. Kad 1970. Gadā Ventspilī tapa Rīgas kinostudijas dokumentālā filma Zemes krāsas, Biruta Baumana uzturējās mūsu pilsētā kopā ar filmēšanas grupu. Tolaik arī radīti darbi, kuros atainota ostas pilsētas senā apbūve un skarbie pie jūras cilvēki. Kinostudijas ļaudis ostā filmēja, bet Biruta gleznoja. Šajā dokumentālajā filmā ir fiksēta arī viņas laikabiedri, Boriss Bērziņš, Gunārs Cilītis, Indulis Zariņš, nu, kā tāda tā laika, tādi simboli un tādi nu, radoši mākslinieki. Birutas Baumanes gleznas Ventspils muzejā būs apskatāmas līdz 4. maijam. Savukārt jau no 5. maija tiks izstādīti tradicionālajā glezniecības plenērā tapušie darbi. Izstāžu cikls Latvijas zelts turpināsies no jūnija vidus. Nākamās iecerētās ekspozīcijas nosaukums būs Zelta Jāņi. Visi gleznotāji Jāņi, ne jau visi, protams, bet ar zināmu atlasi, kāda ir gan Ventspils muzeja krājumā, gan arī Nacionālā muzeja krājumā. To izstādi atvērsim 14. jūnijā, tā kā tieši pirms Jāņiem. Ventspils muzeja mazajā zālē šobrīd ir eksponētas Ēģiptes piezīmes, kas nenoliedzami ir unikāli darbi. Te aplūkojamas senas gravīras. Šī ir Latvijas Universitātes bibliotekas gravīru kolekcijas daļa. Šīs ir gravīras, kurā ir attēlota Ēģipte pirms 200 gadiem, pat vairāk nekā pirms 200 gadiem. 1791. Gadā Napoleona armija līdz pat 1821. Gadam veica vairākas ekspedīcijas Ēģiptē un kopā ar daudziem zinātniekiem un māksliniekiem pēc tam tika radītas divi brīnišķīgi izdevumi, kuros tika apkopoti šie Ēģiptes iespaidi. Gravīras, protams, ir restaurētas, bet tomēr tie ir oriģināli. Te aplūkojama seno mākslinieku attēlotā Ēģiptes flora un fauna, arī kultūras un mākslas pieminekļi. Arī, protams, mūmijas te ir redzamas, tie, kas nav redzējuši, var droši nākt skatīties. Un tas mums ir tāds ļoti jauks sadarbības projekts ar Latvijas universitāti. Viņi bija tik laipni un pretīmnākoši un ļoti arī operatīvi mums šīs gravīras uz laiku aizdeva eksponēšanai. Interesanti šie darbi arī tādēļ, ka tapuši laikā vēl pirms fotogrāfijas izgudrošanas, bet pirmajā brīdī šķiet, ka šāda precizitāte iespējama vien fotografējot. Gravīras ir unikālas savā izpildījumā. Ar kādu ārkārtīgu precizitāti un milzīgu detalizācijas pakāpi ir attēlotas gan piramīdas, gan dabas objekti. Tā kā, nu, tas tiešām ir tāds enciklopēdisks darbs. Un tā pilnīgi noteikti ir pirmā vieta ārpus bibliotekas universitātes, kur viņas ir skatāmas. Vēl viņas var apskatīties Latvijas universitātes bibliotekas mājas lapā, elektroniskā vidē, bet nu, tas ir atkal kaut kas pilnīgi cits. Iepazīties ar senajām Ēģiptes piezīmēm Ventspils muzejā Livonijas ordeņa pilī varēs līdz pat 15. aprīlim. Volejbola klubs Ventspils šogad Latvijas Nacionālās līgas divīzijas regulārajā čempionātā aizvadīja 14 spēles. Pēc pirmā apļa Ventspilnieki atradās ļoti labā pozīcijā. Ar marta sākumu sākušās pirmās izslēgšanas spēles Latvijas Nacionālās līgas, pirmās divīzijas izslēgšanas turnīra pirmajā kārtā jeb ceturdaļfinālā. Komandas cīnīsies līdz divām uzvarām. Kā tas bijis arī iepriekšējās sezonās. Pirmā spēle norisinājās 10. martā, kur spēkiem sīvi mērojās volejbola klubs Ventspils un Daugavpils. Šoreiz Ventspilniekiem diemžēl nepaveicās, zaudējot ar rezultātu 3-0 Daugavpils labā. Taču spēle saglabāja savu intrigu un Ventspilnieku demonstrēja pārliecinošu sniegumu, neatstājot pretiniekiem cerības pat uz uzvaru kādā no spēles setiem. Labu rezultātu spēles laikā ar izcīnītiem 15 punktiem parādīja Kristaps Šepte. Tās Ventspilniekiem ir tikai sākums play-off spēlēm. Nākamā tiks aizvadīta šo sestdien 17. martā Daugavpilī. Paldies, ka skatījāties! Nākamreiz tiksimies ceturtdien. Visu labu!
trešdien 14. martā 19.00 tiešraidē kabeļtelevīzijas skatuves informatīvajā kanālā, kā arī portālā ventspils.lv, Ventspils pilsētas vadība atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem krievu valodā. Sarunas tēma – sporta un aktīvās atpūtas iespējas Ventspils pilsētā. Uz jautājumiem atbildēs Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks sadarbības jautājumos Veselības aizsardzības komisijas priekšsēdētājs Guntis Blumbergs, Ventspils pilsētas domas deputāts Izglītības, kultūras un sporta komitejas loceklis Uldis Boitmanis un Ventspils pilsētas domas sporta pārvaldes vadītāja Daina Paipala. Jautājums iespējams uzdot jau iepriekš portālā ventspils.lv un portālā ventisbalss.lv, kā arī sūtot uz e-pasta adresi ktvt@kurzemstv.lv. Vai arī zvanot darba laikā pa tālruni 636-011-14. Sarunas laikā būs iespējams piezvanīt arī uz studiju pa tālruņu numuriem 636-273-60 vai 291-853-71. Klāt skolēnu pavasara brīvlaiks un Ventspils jaunradas nama darbinieki jau saulēcīgi ir padomājuši par iespējām mazajiem ventspilniekiem brīvo laiku pavadīt saturīgi arī tad, kad mācības skolā nenotiek. Otrdien 13. martā gan skolēni, gan pirmskolas vecuma bērni tiek aicināti no 11. līdz 14. bez maksas iesaistīties dažādās radošajās darbnīcās. Būs iespēja arī baudīt jaunradas nama audzēkņu sniegto koncertu un pirmajiem noskatīties jauno planetārie filmu Visuma fantoms, kā arī izmantot pēdējo iespēju redzēt filmu Polārzvaigzne, jo turpmāk tā vairs netiks demonstrēta. 13. martā notiks arī jaunā interešu izglītības pulciņa jaunie inženieri prezentācija, kurā 2. un 4. klašu skolēniem tiks piedāvātas praktiskas nodarbes, lai labāk izprastu fizikas likumsakarības. Savukārt 15. martā Ventspils jaunradas namā varēs izkustēties, tiks rīkotas dažādas sportiskas aktivitātes. Padomāts arī par transportu, jo pasākuma dienās no Pārventes uz jaunradas namu un atpakaļ kursēs speciāls autobuss. Vairāk informācijas meklējiet mājaslapā www.jaunradasnams.lv.